problēma daudz visu sādu. O, mums vismaz būs vismaz jau viens mikrofons. Viens mikriķis, tas jau labi. Paldies! Bet mūs visus ievaino kritika vai zobgalības. Ja gribat izveidot labas attiecības ar kolēģiem, vai arī iegūt daudz draugu, pastāv kāds noslēpums, kas īstenībā nav nekāds noslēpums, bet ko reti kāds apzinās. Izturieties pret citiem tā, kā vēlētos, lai izturas pret jums. Ka viena no biklā cilvēku priekšrocībām ir viņa jūtīgums un analizēšanas spēja. Viņš zina labāk par visiem, kas viņam patīk un kas liekas aizvainojot. Tāpēc viņš diezgan viegli spēj saprast, kas varētu sagādāt prieku citiem un kas viņus aizskārt. Tiešām par spīti rakstu atšķirībā mēs visi esam jūtīgi pret smaidu. Tu vislabāk, jū! Aksī! Ja Imantiņš uzstātos, vēl tad es varētu viņam forši piedziedāt, kā Beks. Pamiksēsim uz šitā. Kompis, es tev tādus gabalus uzdziedātu, kādus tu sapņos neesi dzirdējis no manas puses. Bet, nu, mana apburtā princese galīgi negrib šodien strādāt. Sabriedusi. Es neesmu dzīvajā spēlētājs, es esmu kompjūter spēlētājs, tā kā ups. Maza tehniska ķibele. Oh, man, in a boomerang, ah!
kas ar tevi notika brīnuma naktī šodien?